Sveiki! Sveiki! Šodien esam ieradušies Siguldas novadā zemnieku saimniecībā Bajāri, kur ir izveidoti graudaugu un rapšu dažādu šķirnu izmēģinājumu lauciņi, kā arī tiks izmēģināti dažādu augu aizsardzības līdzekļi un mikroelementi. Šajā izmēģinājuma laukā papildus piecām ziemas kviešu šķirnēm esam iesējuši arī tritikāli divas ziemas miežu šķirnes, kā arī divas rudzu šķirnes. Pateicoties zemnieku izrādītāju interesē, esam iesējuši arī 10 ziemas rapšu šķirnes. Visi izmēģinājumi ir iesēti gan lielajās slajās, gan arī mazajos izmēģinājumu lauciņos. Sezonas laikā sekosim līdz augu attīstībai starp dažādām šķirnēm, kā arī iegūsim ražas rādītājus 1000 graudu masu, proteīnu, tilpumu masu un citus. Tagad iesim apskatīt kviešu attīstības stadiju. Apskatot laukus, varam secināt, ka kviešu pašlaik atrodas 2 līdz 3 lapu attīstības stadijā. Bet tas nav vienīgais rādītājs, kas mums būtu jānovērtē no rudens. Pirmām kārtām tā būs sakne un saknes izmērs. Apskatot augu saknes sistēmu, varam secināt, ka sakne ir izveidojusies ļoti labi, kas uzlabos ziemcietību. Šajā sezonā mēs diezgan lielu uzsvaru liksim arī uz mikroelementiem, kur izmēģināsim 4 firmu mikroelementus, kas būs Agro Nutritions, Jara, Ikars un kompānija Nando. Izmēģinājumu lauciņos varam secināt to, ka lietojot mikroelementus, mēs varam redzēt to, kad ir nokrāsojusies zaļāka lapa un ir palikusi lielāka sakņu sistēma. Šobrīd atrodamies uz rapšu izmēģinājumu laukiem, kas ir sēti 24. augustā. Sējums ir diezgan novēloti iesēts, bet iesim novērtiesim, kā lauki izskatās. Apskatot izmēģinājumu lauciņus, varam noteikt, ka raps pašlaik ir 6 pilnās lapās. Apskatot salīdzinājumus, kontroli pret mikroelementiem, varam redzēt, kad mikroelementi ir devuši savu pienesumu, un mikroelementi tika kopā lietoti arī ar bakteriālajiem produktiem no kompānijas Agro Nutrition un kompānijas Nando. Salīdzinot kontroli ar izmēģinājumu lauciņiem, varam konstatēt, ka mikroelementi un bakteriālajie produkti ir parādījuši sevi no labās puses. Varam redzēt, kad ir liela atšķirība sakņu kaklu diametrā, kā arī sakņu garumā un sakņu piesaknītē. Šajos rapšu izmēģinājumu lauciņos augu aizsardzības līdzekļu un mikroelementu lietošana ir beigusies. Vairāk izvērtēsim un noteiksim pārziemošanu pavasarī. Paldies, ka skatījāties un turpiniet sekot līdzi jaunumiem no Linas Agro!